Kalna Kārļa vispirms ir saimniecība Talsu novadā, kur aptuveni divus gadus tiek audzēti dārzeņi, garšaugi un daudz kas cits. Lai realizētu saimniecībā izaudzēto, tapa tirgotava Rīgā ar tādu pat nosaukumu Kalna Kārļi. Šeit vietu atraduši arī citi Talsu novada mājražotāji. Mēs esam uzsākuši bioloģisko sertifikāciju, ceram nākamgad arī dabūt sertifikātu. Strādājam, audzējam, rosāmies, atpūšamies. Viss, kas saista patīkams dzīvesveids ar fizisko darbu kopā. Oi, Kalna Kārļos audzē daudz ko. Sākot no garšaugiem, kas man ir tā diezgan tuvi un garša ziņā man ir pietuvināts. Un garšaugi, tad ir dārzeņi, kartupeļi diezgan daudz šogad sastādīti, dažādi citi. Tie dārzeņi, sākot no redīsiem, rukolas, spinātiem pavasarī un šobrīd ir kartupeļi, sīpoli un tādi, kas ir pašpatēriņam. Tā ir sagadījies, ka pagājušā gada martā atvērām Greenhouse atvēra savu pirmo veikalu. Uzsākām ar tādu diezgan pozitīvu noskaņu, bet tad nāca tas, kas nāca Latvijā. Un mazliet tā kā mums varbūt nolika pie vietas, kā ir reāli dzīvē, ka nevienmēr viss tas, kas tiek uzsākts, tik veiksmīgi arī viss aiziet. Bet šobrīd ir 8. mēnesis un mēs esam šeit, šajā pašā vietā, kur mēs arī esam atvērušies martā. Un šeit mēs arī tirgojam tas, kas izaug saimniecībā. Vedam šeien, paši vedam, lūcam rokam un vedam, jā, un cilvēki to novērtē, un cilvēkiem patīk, un tie, kas dzīvo šeit apkārt, viņi saka, ir fēni, man ir izvēle, es varu nopirkt jebkur. Protams, ka kartupelis tas nav nekas īpašs, tas ir nopērkams, bet cilvēkiem patīk, ka tas ir audzēts šeit Latvijā, un svaigs ar zemi, nemazgāts. Tas, kas man šogad uzrunāja, es sastādīju diezgan daudz timiānu, sastādīju rozmarīnu, sastādīju citronu melisi. Tās ir tās trīs kultūras, kas man ir tā kā maķinīti vairāk. Un tad ir no visa kā vēl pa druskai. Lavanda, protams, pati par sevi, tā ir vairāk uz gadus jau. Bet lavanda ir mazliet savādāka. Bet jā, timiāns un rozmarīns ir ar ārkārtīgi plašu pielietojumu. Sākot no tējām dažādām ēdieniem, salātiem. Un es vedu šeit arī svaigu. Timiānu un rozmarīnu tirgoju arī veikaliņā, bet šobrīd visa raža ir novākta un viss ir sakaltēts. Un taps interesanti produkti saistībā ar Greenhouse produktiem. Būs jaunumi, kur tiks izmantot arī šīs garšvielas, lai gan viņas liekas, ka ir tādas diezgan vidusjūras un mazliet austrumniecisku tādu pieskaņu, bet latvietim arī ir ok. Sākotnēji, kā mēs bijām iecerējuši, ka mēs aicināsim arī primāri talsiniekus šeit. Talsinieki, protams, kā atsaucīgi. Un man ir patiesi prieks, ka ir procentuāli visvairāk ir no talsiem šeit. Pamatā esam mēs, tad ir Ainas maize, ir smukdāvena, ir skim gardumi, ir delikanto, dace zaļumi. Cilvēkiem patīk, viņiem patīk, it sevišķi, ja viņi ir bijuši talsos, tas pircējs, ja atnāk, viņš ir bijis talsos, un tad viņam tas īpaši uzrunā. Tad šobrīd, jā, vakar bija interesanti, es atvedu no Ainas maizi ar mērķi tirgot līdz sestdienai. Bet man vakar visu maizi izpirka, bet par cik šodien ir šāds pasākums, es biju spiesta. Ainai vakar zvanīt, viņa speciāli cēlās, dēļ tirgotavas, cēlās un cepa maizi, bet tas nav fēni. Ka tev ir savs cepējs. Un jā, un šorīt ir maizīt atkal un ir svaiga karsta. Tikko beidzās aktīvais sāpols piešanas laiks. Tas patiešām šogad bija aktīvs. Sūlu spiešana notiek visu gadu. Sūlu spiešana turpinā. Šobrīd nāk cidonijas smilcērkšas dzērvenes. Notiek pārstrāde. Notiek gatavošanā Ziemassvētkiem. Un vēl visam paralēli tiek domātas jaunas receptes. Mums tāds mērķis ir, ka katru gadu kādu jaunu,
Jo vienkārši mēs esam tā kā mazliet iespiesti to darīt, jo arī cilvēki nākot gan šeit, viņi nāk jau skatīties, kas ir vēl, kas ir jauns. Un tāpat arī tirdziņos mēs bieži vien sastopamies, ka pircējs pienāk un tā arī jautā, nu kas tad jums ir jauns? Un tad mēs arī tā ik pa laikam kaut ko jaunu saražojam. Un pašai diezgan liels atklājums ir, ka medu, protams, ar garšām arī, bet ka parasto medu var ļoti daudz izmantot. Deserti, salāti, jebkas, principā, jebkurā ēdienā var būt atkarībā, cik daudz pieliek, bet jebkur var būt medus. Medus var būt kā saldinātājs, medus var būt arī kā, nu, kā specifisks produkts. Jā, var plaši tikai mazliet ir jāgrib un jāpamaina kaut kas tajā savā domāšanā, kad nav jau tikai standarts. Labi, mēs turamies par receptes, bet jebkurā receptē mēs varam piezīmēt daudz ko klāt un tikai ir interesantāk. Nu, kā pašai ir gatavošana? Nu, man patīk. Man patīk. Man patīk tā, lai ir, nu, skaisto. Un tā ir sanācis, ka šobrīd es gatavoju ēst arī darbiniekiem. Es gatavoju darbiniekiem ēst, un viņi, es ceru, ka par to priecājas, ka ir silts un ēdiens ir dzīvs īsts. Jā, lai gan man gribētos vairāk tieši mājās, lēnām, mierīgi. Varbūt man gribētos tāpēc, ka tas man šobrīd iztrūkst, ka ir tāds skrējiens un katra diena, protams, man ir savādāka, bet man gribētos tā lēnām, mierīgi, ar baudu vairāk. Bet ir fēni, mums jau, kas mums dzīvē ir iedots? Gabaliņš, no līdz. Katram tas gabaliņš ir savs. Te ir tas, ka ir jāprot. Protams, ka ir steiga, ir daudz darba, ir viss, bet saskatīt to foršo, un arī šorīt tik skaisti ceļš, nu tāds, nevar teikt, ka tukšs nepilns, bet lec saule, ik pa laikam vēl uzlīst, un ļoti skaisti, tas viss kopā jau tādu pozitīvu to emociju rada. Un uz pozitīvas notas taps arī šī raidījuma ēdieni. Veselīgi, ātri, stilīgi no Latvijā audzētiem un ražotiem produktiem. Jāsaka gan, ka saldais ēdiens nedaudz eksotiskāks un tur gan būs augļi no siltākām zemēm. Šodien es gatavošu divu veidu salātus, kurus var ielikt burciņā un attiecīgi paķert līdzi uz darbu, jaunieši uz skolu, jebkur. Un trešais būs deserts, arī tāds kārums, ko var ielikt burciņā un arī paņemt līdzi somiņā mierīgi un var baudīt veselīgu maltīti. Burciņās var likt, protams, to, kas garšo. Un es esmu šodien izvēlējusies divu veidu. Vieni būs zaļie, būs zaļā burciņa, kurā būs dažādas zaļas arī pēc krāsas lietas. Otra burciņa būs mazliet savādāka, un tas, kas man vēl patīk, ka var taisīt dažādas mērces. Un šodien arī uztaisīšu divas mērces, ko var tās burciņas vai jebkādus citus salātus papildināt, un kas arī izmaina garšu, teiksim, salātu. Pamats sastāvs ir viens un tas pats, bet tā mērce iedod tādu interesantu garšu. Ja liek burciņā, te tiešām ir smalki un cīgi jāsagriež. Ja, protams, taisa mājās, viesībās un liek skaistos traukos, tad var būt lielos gabalos, bet šodien es ļoti centīšos sīki, lai var piepildīt, lai tā burciņa arī ir, nu, piepildīta pilna. Tā, vispirms es sagriezīšu visu, kas ir vajadzīgs zaļai burciņai, un visu pirms noblanšēšu, ielikšu lapu kāpostu, lapas un nātris. Apliešu ar verdošu ūdeni, un kamēr es griezīšu, pa to laiku viņi būs tā kā mazliet, nu, jau gatavāki. Nātris jā, jo nātris es visu gadu viņas intensīvi rauju, griežu, un līdz ar to viņiem ir tāpat kā jebkuram augam ir jaunie dzinumi. Protams, ka rudens ir rudens un nav tik skaisti. Nu, nātri arī, nu jā, protams, ka tādu rautu tikko plūktu neviens arī neēd. Tā asuma un dzēlīguma dēļ, bet nātri var, kas ir topā dažādi smūtīji kokteļi. Nu, nātri vajadzētu, jā, tā ir. Jo viņa nav tik specifiska, viņai tomēr ir dzelzs un minerāla vielas ļoti daudz. Nu, es šad tad piešauju kādai skābeņu zupai klāt vai kādos salātos. Un to pat nemana. Diezgan tā viltīgi var.
šis lapu kāpos caug visu gadu. Ziemā nav jāgriež, nav jārauj ārā. Var dārzā aiziet un apakšējās lapas pakāpeniski nolaust. Un tad, kad uzsniegs sniegs mazliet nopurina un ir lietojams. Lapu kāpos man patīk. Es gan brīnos, kādēļ tagad viņš ir parādījies, jo viņi ļoti vienkārši audzēt. Lapu kāpostam, nu it kā tauriņi lido, bet netik ļoti kā parastiem kāpostiem. Jā, tas, kas lapu kāpostam vēl ir, protams, ka ir tā striegainā daļa. Var darīt šādi, ka vienkārši lapiņas noplūc un to pašu kātiņu neizmanto. Bet nu, ir kādi sautējumi, kur var arī ar visu kātu likt. Tāpat zaļajai burciņai sīki sagriež gurķi un sarkano sīpolu, jo tas pēc garšas nedaudz maigāks nekā sīpols parastais. Tikmēr arī nātris un lapu kāposti palikuši mīkstāki un gatavi griešanai. Jāpiemin, ka Kalna Kārļos viesojāmies mārtiņdienā, kas ir brīdis, kad saimniecībās pārskata, kas izaudzis un kaļ plānus nākamai sezonai. Vēl kas interesanti šogad palika pāri tukšās dobes. Un tad nu, kaut kas dobē jāieliek. Un tad sastādīju nu, sīpolus vairāk. Un daudz sīpoli tā kā, nu, nepaspēja pilnīgi nu, izaugt tādā lielumā, varbūt tā kā gribētos. Bet tādi mazi vidēji, bet izrādās, ka tie mazie sīpoliņi ir pat ļoti pieprasīti. Jo nu, daudziem varbūt to sīpolu tik ļoti nu, nekārojas, bet mazliet gribas. Un tad tas mazais sīpoliņš ir tāda alternatīva, ka nepaliek pāri. Nu, tagad šīs rudens nātras, viņas ir dzēlīgākas pavasarī. Nu, es tagad arī cimdus nātras es lasu, cimdus nevalkot, jo tā sajūta man laikam patīk, kas, nu, tās rokas, kas tam ir tādas dzēlīgas. Gribēju šodien brunci uzvilkt, jo šīs ir tās dienas, kad mēs tā kā mazliet pārskatām to, ko mēs esam izaudzējuši. Kā ir veicies, ko mēs nākamgad darītu savādāk, ko mēs tā kā vispār plānojam audzēt, ko mēs savā zemē liksim nākošgad. Nu, šīs varbūt ir tās dienas, kad to vajag darīt, jo tas viss aiziet, tās domas, tā enerģija, tas viss nekur nepazūd. Un šajās dienās tas viss spēcīgāk. Ja reiz es arī pasaku, ka es nākamgad audzēšu divtīgi lielas dobes ar timiānu un rozmarīnu, tad tā arī būs, tā tam būs būt. Ēst gatavošana ir tāds radošs process, kura laikā šis tas var mainīties. Ja saimniece burciņu sastāvu pierakstījusi vienu, tad rezultātā sanāk nedaudz citādāk. Un kā jau viņa minēja, katrs var likt to, kas garšo. Tā, uztaisīšu divas mērces. Viena mērce būs uz piena produktu, uz kazas un aitas piena jogurta bāzes, un otra būs ar olīveļu, divas dažādas. Sākšu ar jogurtu. Jogurtu, protams, ka vajag pirms pirms liešanas saskalot. Šie piena produkti, ko izmantoju šodien, gan desertā, gan mērcē, ir ar augstu uzturvērtību un arī Latvijā ražoti. Mums Latvijā ir arī liela aitu audzētava un produkti ir garšīgi, tāpēc viņi arī ir mūsu veikalā un viņi ir arī iecienīti. Tā, kazas un aita piena jogurtam es pielikšu mazliet klāt medus čili, ļoti nedaudz. Medus čili, nu, šobrīd man viņš ir kā veikalā, ir ņemts, viņš ir sacukurojies. Viņu var ielikt nelielā ūdens peldē, tad, lai viņš ir mīkstāks, siltāks. Vieglāk samaisams. Un medus čili, tas ir medus ar garšvielām? Vai? Medus čili ir medus ar kajienas piperiem. Medus ir izvilcis garšu asumiņu. Tā, šai mērcītai pieliksim arī kādu timiānu lapu klāt. Mazliet timiāns ir arī šorīt rauts, svaigs, spēcīgs. Daudz nevajag, lai nenomāktu. Vēl par garšaugiem, ko es gribu pateikt, kāpēc man tā kā patīk, ka ēdieniem tiek likt klāt dažādi garšaugi. Un es pati arī izmantoju svaigus, kaltētus, visādus garšaugi.
aktivizē vilmaiņu, aktivizē gremošanu un barība nu, tiek vieglāk sagremota. Un, protams, ka, nu, ja izvēlās tādu garšauku, kas pašiem patīk, kaut vai dille vai pētersils, jebkas. Jo tādas tās ēteriskās vielas un visas minerāla vielas, kādas ir garšaugos, nu, tā kā nav dārziņos un nav augļos. Mazliet trupjāka maluma. Kāds uzkodīs piperu un būs pārsteigums lielāks. Nu, patiesībā tā mērcēm, ko taisa uz dažādu jogurtu, skābā krējuma, majonēzes bāzi. Jā, es ļoti daudz arī lietoju smugdāvanu zaļo saldi. Man patīk tā kombinācija, kas ir uztrāpīta jūras sals ar zaļajiem augiem. Un man patīk, ka tie ir arī Latvijā audzēti, ka viņi nav kaut kur iepirkti, pārfasēti. Tas ir tā patīkami. Un šeit arī ir oregano, timiāns, rozmarīns, pētersīļi. Ļoti daudz. Tā, nu šī mērce, es varbūt vēl kaut ko atcerēšos, un tad mēs kaut ko varētu vēl pielikt, bet nu, viņa ir gatava. Tā, otra mērce būs ar olīveļu. Olīveļa, un arī es likšu medu šķilī mazliet klāt. Kaut kā medu šķilī man vairāk, es viņu izmantoju dažādās mērcēs, cepešos. Un tad, kad kaut kas ir saķerts, es arī piešauju tējai. Kafiju dzeru melnu, bet arī kafijai var pielikt ļoti nedaudz, nu tā, lai manāmi jūt. Šai mērcei, kura ir tā kā ar eļu kopā, visbiežāk liek arī citronu miziņu, liek citronu sulu, var laimu likt. Es šodien pieliešu citroniju sulu, kas arī iedos to vajadzīgo līdzsvaru. Simtprocentīgi citronīja sulu daudz nevajag, jo viņa ir ļoti skāba. Nu, kādu teikaroti pielēju. Tad, kad vajag enerģija, kad vairs nav spēka, ka liekas, ka viss tādu šo suliņu var droši iedzert nešķaidīt tīru. Un tad ir smaids. Tad ir smaids, un tad viss skābeklis nonāk galvā, un tad liekas, ka tu esi izgulējies un jautrs un smaidīgs. Tā, un arī šiem mērcējies, tā kā arī gribētu mazliet rozmarīnu un arī timiānu klāt. Tā, nu tad maisam mērces un domājam labas domas, lai tie, kas ēdīs šodien, lai viņi gūst prieku, spēku, gandarījumu. Nu tā. Nu, manuprāt, ka mērces ir gatavas, arī šai bišķiņ pieliksim arī sāli, tad pildam burciņās. Kas attiecās uz burciņām, tas, ko es esmu novērojusi, ja tā kā salātiņus lieto nu, stundas laikā, tad mērcīti var pārliet pāri no augšas visam. Ja ir paredzēts kādu laiku, nu, nezinu, 3-4 stundas paturēt, tad var likt mērci apakšā un kaut kur augšējā daļā, bet ne pašā augšā. Bet ja ir plānots tiešām tikai vakarā, nu, tad to mērci var atstāt apakšā un tad virsū saliek, lai tā kā nesasulojās par daudz. Jo visas tās šķidrākās, kas arī, piemēram, manā gadījumā šodien no tunča, arī kur mazliet ir tas šķidrums, tās tunča sula eļa, lai tas viss nelīst cauri visam, tad arī tunci liek apakšējā daļā. Mērci liekam tik, cik vēlamies. Tā, es palieku mērcītes apakšā, tad es nākamajā kārtā lieku, likšu lapas, zaļā kāposta lapas, ar nātri kopā un arī spinātiņš klāt. Tad mēs liekam lielāku karotīti, nav pusmazā.
Tad liekam brīvi improvizāciju. Un šādas burciņas var pasniegt arī viesībās, un katru burciņu it kā, nu, tas sastāvs ir vienāds, bet viņu var salikt ar dažādiem kārtojumiem savādāk, un tad arī interesanti izskatās. Tā, un tad es arī to tunci gribu kaut kur apakšējā daļā ja garšo zivs, nu, nav noteikts kādu, liekam tādu, kas garšo. Svaigu, protams, ka tad ir jēd, nu, tuvāko divu stundu laikā var kaut kādu tartaru veidīgās burciņas arī taisīt ar svaigu, piemēram, lasi. Arī ir garšīgi, bet, nu, tad ir diezgan ātri tas jāizēd. Tā, tuncim pa virsu uzlikšu sīpoliņus. Tā, tad es uzlieku vēl nedaudz lapas zaļās, kādu redīsu uzmetam. Un tad es esmu sagatavojusi tādu, kas iedos to sātīgumu, ir grūbas, smeltas šķirnes, smeltas kvieši, ar ko man šis produkts patīk, ka šo šķirni var audzēt tikai bioloģiski. Speltas skvieši ir ļoti sena šķirne, un viņa nepadodas tādai nu, liela audzēšanai. Šīs ir divas uz skrējumu jogurta piena produkta bāzes, un tad divas sapildīsim arī ar reļu un ar zaļajiem griķiem. Uztaisīsim mazliet savādāku variantu. Šeit gan es likšu apakšā zaļos griķus vispirms. Līdz ko griķis ir dabūjis karstumu, tad griķim ir tā specifiskā griķu garša. Zaļajiem griķiem griķu garša vispār nav. Lai cik tas tā interesanti būtu, ka šis graudaugs garšu iedot tikai karsējot. Uzturvērtība ir ļoti augsta, dzelzs ir ļoti daudz. Un tas, ka tie, kas, nu, teiksim, neēd griķus, kam nepatīk tā griķu garša, nu, šī ir tāda laba izvēle. Lai tā šajā gadījumā es gribu, lai tā eļiņa izvelkas cauri. Tā. No sēklām salātiem var likt klāt dažādas sēkliņas, grauzdētas, negrauzdētas, svaigas. Šodien es pielikšu klāt ķirbju sēklas. Šīs nav grauzdētas, bet, nu, līdz ko viņi mazliet tā kā pakarsē pagrauzdē, tad tāds kraukšķīgums un mazliet ir tā riekstu garša. Tā, ķirbju sēklas un tad liekam arī zaļās lietas. Tā, šiem salātiem mēs sīpolu neliksim. Šī burciņa būs vairāk tāda veģetārā. Saļās burciņas gatavas, bet kas gan tā būtu par maltīti bez saldā ēdiena? Tam saimniece sagriež mango un hurmu un pagatavo krēmu, kuram nepieciešams krēmsiers, jogurts, medus, kafija un upeņu pulveris. Krēma sastāvdaļas samaisa un visu sagatavoto kārto burciņās kā katram patīk. Un arī saldais ēdiens gatavs, ātri un vienkārši. Varu iedrošināt, ka šis ir tas veids, kā dažreiz varbūt var izliedzēties, lai nav ar tukšu vēderu jāsēž, bet var iepildīt, aizskriet uz darbu, aizskriet vai ciemos, pacienāt draugu, paziņu, kādu radinieku un kopā baudīt un priecāties un būt veseliem un mundriem un dzīvespriecīgiem. Labu apetīti!